Re, viss ēters ir te! Reaģējot uz iebrukumu, Krievijas iebrukumu Ukrainā un Baltkrievijas atbalstu Krievijas militārajām darbībām, Zemkopības ministrija lauzus vienošanos par sadarbību ar Krieviju un Baltkrieviju, norādot, ka Latvija neredz pat teoretiski iespējamību sadarboties ar agresoru valsti un tās atbalstītājiem. Par aktuālajiem jautājumiem lauksaimniecībā turpmākajās minūtēs runāsim ar Zemkopības ministru Kasparu Gerhardu. Labrīt. Labrīt. Jā, nu jāteica, ka karadarbība Ukrainā rīt jau 23. dienu, un šobrīd, nu, ņemot vairāk gan ģeopolitisko situāciju, gan Eiropas Savienības noteiktās sankcijas Krievijai, Baltkrievijai, gan, protams, arī pieaugošo cenu apjomu degvielai, izejvielām, energoresursiem, kas ir tā ietekme, ko šobrīd lauksaimnieki noteikti izjūt, un kas ir tas, ko valsts, nu, spēs palīdzēt kā atbalsta veidu? Jā, nu, mēs labi atceramies jau vēl 2014. gadu, kad bija Krimas okupācija, kad bija notikumi Austrum Ukrainā, un tas bija arī tas brīdis, kad sākās viens sankciju vilnis, un kopš tā brīža praktiski Latvijas lauksaimnieki, Latvijas pārtikas ražotāji, izņemot varbūt dažas nozares, praktiski pilnībā pārtrauca sadarbību ar Krieviju, ja mūsu pārtikas produkts tur netika vesti. Un arī kopš tās 14. gada mēs esam gatavojušies gan valdībā, gan ministrijās dažādai notikuma attīstībai. Un no vienas puses nekad neticējās, kaut kas tāds var notikt, bet no otras puses mēs, protams, tam gatavojāmies. Un šobrīd ir, nu, zināms, tāds šoks, bet katrā ziņā ir skaidrs, ka mēs tam esam gatavi. Mums ir gan dažādi rīcības plāni, dažādām situācijām, un šī sadarbība jau ir atstrādāt. Un pēdējie divi gadi pandēmijā mums arī ļāva izvērtēt, kāds šis mūsu reālās darbības iespējas, jo tikko kā sākās toreiz divus gadus atpakaļ pandēmijas jautājums, atceramies, tik slēgts robežas, bija arī jautājums, vai būs pārtika, ko mēs darīsim, vai veikalos būs tas, vai veikalos būs tas. Mēs ļoti ātri noreaģējām, izveidojām šo sadarbības mehānismu, vadības grupas un sadarbību ar ražotājiem, lauksaimniekiem, un tos visus jautājumus ļoti ātri un operatīvi atrisinājām. Tas parādīja arī, ka Latvija ļoti labi šādas problēmas var atrisināt, jo mēs esam pārtikas ražošanas, teiksim, tāpat lielvalsts. Mēs esam pirmajā piepasnieka kviešu eksportēšanā un vēl citos produktos. Mēs saražojam 3,7 reizes vairāk graudu nekā patērējam. Mēs saražojam divreiz vairāk lielopu gaļu, 1,7 reizes vairāk olas. Mums ir ļoti attīstīta pārstrādes nozara, un tas apjoms, kas visu laiku pastāk atrodas ražošanā, var teikt, ka mums ir patstāvīgi 2 mēneši rezerve pārtikai. Pat tad, ja mēs te ko nedarītu, mums būtu 2 mēneši, ko lietot. Bet, protams, tā ražošana attīstās, notiek, un uzņēmumi strādā. Protams, ir skaidrs, ka būs cenu kāpums pārtikas produktiem, jo Ukraina kopā ar Krieviju veido apmēram 3% pasaules kviešu eksporta. Ja? Nu, pamatā tas ir uz tuvajiem austrumiem, uz Āfrikas valstīm, bet tas, nu, tas tirgus jau ir globāls. Ja? Un šobrīd mēs redzam arī saskaramies ar problēmām minerālu mēslu cenas, degvielas cenas, un, protams, tam ir jārod izcinājumi. Pozitīvais ir tas, ka, protams, mūsu lauksaimnieki jau ļoti atbildīgi gatavojušies pavasara darbiem, un gan minerālu mēsli, gan degvielu ir iegādāt, bet, nu, tās īslaicīgās problēmas arī, protams, mēs šobrīd tās risinām. Par degvielu runājot vēl jautājums, ko redzam pasaulē, Francija ievieš degvielas cenu mazinošu pasākumu, Vācija izskata iespēju samazināt degvielas cenas, arī Polijā līdzīgi, ko valdība šobrīd, Latvijas valdība varētu darīt tieši degvielas cenu kontekstā? Jā, nu, mēs, diemžēl, novērojam pagājušās nedēļas beigās zinām satraukumu, mums bija signāli no lauksaimniekiem, ka nevienmēr var iepirkt arī jau pasūtīto degvielu. Mēs ļoti operatīvi sazinājāmies ar degvielas tirgotāju asociāciju, šos jautājumus ir izcinājumi. Un otrdien tika sasaukta, ir valdības speciāli izveidota darba grupa, otrdien, kuru vadīju, mēs izvērtējām visu šo jautājumu spektru, sākot ar īslaicīgām problēmām, ar nākotnes risinājumiem, protams, vēl darbs jāturpina, bet attiecībā uz degvielu ir divas lietas, kas droši vien ir risināmas, un viens no tiem ir bio degvielas pieaugums, bet tas droši vien nav risināmas ne aprīlī, ne maijā. Tas ir nākotnē, bet tagad īslaicīgais? Īslaicīgā mēs jau esam izdarījuši, mēs esam pieņēmuši lēmumu, un zemnieki var iegādāties šo bezakcizēto degvielu jau avansā, jau tagad sākt jau šonadēļ to darīt, bez akcijas nodokļa, marķētā degviela, un tas ir, es domāju, tas ir ļoti nozīmīgs solis, ka viņi patiešām var šo degvielu uzreiz iegādāties. Otrs, mēs esam arī paredzējuši, ka bez procentu aizdevumu zemniekiem
kāds jau arī mums bija šīs pandēmijas gados, kad zemnieku var aizņemties naudu un pēc tam to viņam attiecīgi šo aizdevumu sektu ar tiešmaksājumu maksājumiem rudenī. Minerāli mēsli, arī tie ir līdz šim daudz iepirkti no Krievijas un Baltkrievijas. Kā redzat šīs situācijas risinājumu? Nu, kā es teicu, šajā gadā tas pamatā ir atrisināts. Laiks ir pārkārtot piegādes gads. Redzēsim, kā attīstās situācija. Bet, kur mēs varam pārkārtot? Nu, ir arī pieteikami daudz eiro paražu otras puses. Mēs, protams, vienmēr esam uzsveruši to, un arī Latvija izdarīs milzīgas soļus, lai samazinātu minerālu mēslu lietojumu. Un tas arī ir mūsu visos plānos, gan Eiropas, gan Latvijas tieši plānos, ka mums ir jāmazina šo minerālu mēslu lietojumu, ka mums tomēr jāpadara gan augsts izmantošana, gan lauksaimniecība daudz bioloģiskāk, daudz klimatam, daudz vidē draudzīgāk. Rudenī, teiksim, lauksaimnieki būs nodrošināti ar minerālu mēsliem, nu pieteikuma daudz man tā kā ir nepieciešams viņiem. Es esmu pārliecināts, ka tiks nodrošināti. Lauksaimnieki jau gadiem vēršuši uzmanību uz to, ka trūkst arī darba spēka vai plānots, nu teiksim, mainīt viestrādnieku politikā kādus soļus. Nu, ja mēs domājam par valsts ilgtermiņa attīstību, šis jautājums diskutēts ļoti ilgi un ļoti plaši. Un, ja mēs domājam par tiešām ilgtermiņa Latvijas valsts attīstību, tad tas nekādā ziņā nevar tikt balstīts uz viestrādnieku ieviešanu. Trešo valstu pilsoņu šogad sarkanā līnija? Bet Ukrainas bēgļi? Protams, Ukrainas bēgļiem mēs varam palīdzēt, un tieši lauksaimnieki nāk ar piedāvājumu, ka ir darba vietas un to arī darīs, bet tas ir bēgļu jautājums. Ja mēs, protams, katram varbūt savus viedokļus par Latvijas valsts attīstību, viens varbūt redz ļoti kosmopolitisku zemi, un mana pārliecība tāda nav. Mana pārliecība, ka tomēr šeit ir mūsu Latvija, mēs šeit dzīvojam, mēs viņu veidojam tādu, kādu mēs viņu vēlamies, nevis, ka mēs radām kādas apstākļus, ka te notiek būtisks izmaiņas. Ja tomēr citiem trešo valsts pilsoņiem šobrīd arī saka, nē, tad kādi ir risinājumi, ko ministrija varētu sniegt, nu, lai, protams, sadarbība ar lauksaimnieku organizācijām, kā tad risināt šo darbu? Ir ļoti plašs risinājums loks, gan jauna tehnika, gan tehnoloģijas. Tieši to mums ir vērts. Mēs esam pēc ilgām diskusijām izstrādājuši jauno plānu, ko mēs esam taisamies arī ieviest no nākamā gada. Ir milzīgi resursi, 4,4 miljārdi tieši lauksaimniecībai veltīti dažādos veidos, jaunas tehnikas, jaunas tehnoloģijas, bioloģiskā ražošana. Tas viss ir iespējas, kā arī ar esošajiem darbspēkiem, darbspēku veidot konkurētspējīgu un sekmīgu lauksaimniecību. Tas palīdzēs lauksaimniekiem nu, neatstāt ražu uz lauka šajā sezonā? Viss tas, ko jūs tikko minējāt? Es nedomāju, ka brutāls fizisks darba rokas spēks būtu radīt kādas problēmas. Mums ir tomēr ļoti spēcīgi ar tehniku apgādāt lauksaimnieki, kas līdz šim ļoti sekmīgi tikuši galā ar ražas novākšanu. Jā. Inflācija skaidrs, ka dzīs uz augšu arī cenas pārtikas produktiem, vai ir doma kaut kādā veidā vēl ar PVN vai citādi atbalstīt maznodrošinātos, lai kaut kā viņiem sagādātu šo minimālo nepieciešamo? Jā, nu, protams, jo nu, kā tās prognozes jau liecina, ka tās cenu kāpums būs. Jā, Latvijas Bankas eksperta prognoze, ka šī gadā cenas varētu kāpt 12% līdz 23%. Gadām no līdz gada beigām pat iespēja 23. Gada beigām pat līdz 20%, ja. Bet atceramies 8. 7. Gadu, tad cenas kāpa 35%, tā kā cenu kāpums tagad varētu būt pat mazāks. Bet protams, mums jādomā par maznodrošinātajiem, par atbalstu pasākumiem. To arī vakar ministrs prezidents uzsvēra savā vēršanās savā ziņojumā Saimai. Un pie tā mēs, protams, arī strādāsim. Tajā pašā laikā, nu, par tām pašām degvielas cenām ir skaidrs, ka arī tur ir jāmeklē risinājums tieši priekš maznodrošinātajiem. Un tāda risinājuma noteikti būs. Bet tad tie ir mērķēti risinājumi, nevis mērķēt. Kāds PVN samazinājums nu, kopumā? PVN jau viņš skar arī visus, gan nodrošināts, gan turīgs. Un ja turīgs cilvēks pērk vairāk, tad viņš saņem attiecīgi pat lielāku atbalstu nekā mazturīgais cilvēks. Nākamā pirmdiena piedalīsieties Eiropas Savienības nozares ministru sanāksmē un darba kārtībā virkni jautājumi par iespējamām izmaiņām kopējā lauksaimniecības politikā tieši krīzes laikā. Kāda būs Latvijas pozīcija vai kas maināms tajā kopējā lauksaimniecības politikā? Jā, nu mēs nāksim ar virkni uzstādījumu, ka būtu
jāievēro kādas atkāpes no pašreiz noteiktajiem striktiem noteikumiem, lai mēs varētu, piemēram, apstrādāt tos laukus, kas ir atstāti tur papuvē, neapstrādāt dažādu klimatu un vidas jautājumu risināšanas dēļ, jo tas jautājums par to, cik liela būs raža un kā ne tikai Latvijas un Eiropas cilvēki, bet arī visā pasaulē varēs tikt nodrošināt. Tā kā, Eiropas ministri mēs ātri norieģējām, jo pirmajā nedēļā notika jau pirmā neformālā sanāksme attālināt. Šobrīd patiešām ļoti plašs jautājumu loks, jo mēs ļoti labi saprotam, ka tas ir ļoti visas pasaules jautājums. Tas problēmas ar pārtiku varētu būt ļoti nopietnas. Protams, Eiropa tas skar mazāk, jo Eiropa jau pašā savā pamatā ir veidota uz drošu pārtikas apgādi, jo to veidoja cilvēki, kas bija pārdzīvojuši otro pasaules karu un zināja, kas ir bats. Jā, un mūsu visa oksidis politika Eiropā ir ļoti stabila, bet skaidrs, ka ir vietas, kur tās problēmas būs ļoti liela. Zaļā kursa prasība mīkstināšana iespējama? Protams, jāizvērtē visi aspekti attiecībā uz to, kādas varbūt tās zaļā kursa prasība ieviešanas varbūt varētu atlikt vai mazināt. Un skaidrs, ka vismaz priekš mūsu situācijā tā prioritāte tomēr ir pēc iespējas ātrāk, lai tas karš beigtos. Un pēc iespējas ātrāk varētu tā kara sekas novērst. Mēs redzam, ka tas jau ir mēram 100 miljardos. Un skaidrs, ka gan Eiropai, gan Latvijai būs jāpalīdz mūsu ukraiņu draugi.